Labdien! Šodien aplūkosim darbu ar OpenOffice.org Base un mēģināsim izpildīt iepriekšējā nodarbībā redzēto piemēru, tātad datubāzes izveidošanu, piemēram, kā katalogu tālruņu. Un, lai to veiktu, es veicu dubultu klikšķi uz OpenOffice.org īsinājuma ikonas un no piedāvātā loga izvēlos Database. Pirmajā solī man ir piedāvājums vai nu izveidot jaunu datubāzi, vai atvērt kādu jaunu no eksistējošajām datubāzēm, vai arī pieslēgties pie datubāzes, pie kādas no eksistējušas datubāzes. Taiskaitā ir iespēja pieslēgties un atvērt rediģēšanai Microsoft Access datubāzi, MySQL datubāzi, ir iespēja atvērt Outlook vai Windows address book datubāzi un arī Microsoft Access 2007 datubāzi. Interesanti ir, ja jūs izmantojat Outlook, tad atvērt Outlook un jūs varat arī visu redzēt šo te informāciju, kā ir strukturēta vienā tabulā, vienā datubāzē visi jūsu kontakti. Es šajā gadījumā no šī saraksta neizvēlēšos neko, jo es izvēlos Create New Database un es veidošu jaunu datubāzi. Es pārēju uz otro soli ar Next palīdzību, un arī šajā solī es nemainīšu neko, bet man ir iespēja izvēlēties vai nu reģistrēt šo te datubāzi un tādējādi integrēt šo izveidoto jauno datubāzi kopā ar pārējām OpenOffice.org programmām, vai arī to nedarīt, kā arī ir iespēja vai nu atvērt šo te datubāzi rediģēšanas režīmā, vai arī atvērt uzreiz šo te datu bāzi tabulu veidošanas logā un uzreiz izsaukt šo te vedni, ar kuru palīdzības var veidot tabulas. Es, kā jau teicu, šeit neko nemainīšu un noklikšķinu uz finish un ievadīšu šajā brīdī jaunu nosaukumu savai datu bāzei. Un tā būs vienkārši datu bāze. Noklikšķinu Save un šajā gadījumā tiek atvērts datu bāzes loks OpenOffice.org Base un ir redzams, ka es esmu saglabājis šo te datni ar nosaukumu datubāze.odb. Ir neliela atšķirība datu bāzei šajā gadījumā no citām programmām. Es domāju, tas bija skaidrs jau iepriekšējā nodarbībā, ka datu bāzes struktūra ir mazliet savādāk, kā tas varbūt ir citām datnēm. Citiem vārdiem sakot, datu bāzē iekšpusē mēs varam veidot atsevišķus tabulus, mēs varam veidot atsevišķus vaicājumus, queries, formas veidot, kā arī atskaites. Un tādēļ, pirms uzsākt darbu pie datu bāzes, mums ir jāizveido šī te datne, un tādēļ mums ir jāveic saglabāšana. Tas ir mazliet atšķirīgi, piemēram, no tā paša teksta apstrādes programmas, jeb Word vai Writer, kā tas ir OpenOffice gadījumā, jo tur mums ir iespēja no sākuma izveidot teksta dokumentu un tikai tad veikt šo te saglabāšanu. Savukārt šeit mums no sākuma jāizveido datne, kurā mēs darbosimies, un tad mēs sākam veikt tās izmaiņas un tās darbības, kuras mums ir nepieciešamas. Pirmais, ko šajā gadījumā vēlos veikt, ir izveidot tabulu. Tātad, lai izveidot tabulu, es veicu dubultu klikšķi uz Create Table in Design View. Un manā priekšā atverās jauns loks, un šajā jaunajā logā ir redzama tāda kā tabula, kur sastāv no trijām kolonām – Field Name, Field Type, Description. Šajā logā, šajos attiecīgos laukos, es varu ievadīt tādu informāciju, kādu es vēlos veidot par jauno tabulu. Konkrēti, mēs pirms tam apskatījām veidot katalogu, un līdz ar to es field name ievadīšu tel strīpiņa apakšā numuru, tāpat kā tas bija sākuma piemērā. Savukārt, apakšā ieklikšinot, es ievadīšu šo te nosaukumu vārds. Vairāk pagaidām neveikšu nekādas izmaiņas.
aizvērš šo logu ciet, un šajā gadījumā programma man jautā, vai es vēlos saglabāt veiktās izmaiņas. Jā, protams, es vēlos saglabāt, un es tieku aptaujāts par to, kādu nosaukumu es vēlos savai šai konkrētai jaunajai tabulai. Tabulai es izveidošu nosaukumu katalogs un klikšanu uz OK. Tā kā es neesmu izveidojis primāro atslēgu, neesmu izveidojis atsevišķu lauku kā primāro atslēgu, tad man tiek jautāts, vai es vēlos, lai tas tiktu izveidots automātiski. Ja es noklikšināšu uz Yes, tādā gadījumā arī tiks izveidots jauns lauks, un es nospiedu Yes, un esmu atgriezies atpakaļ datu bāzes šajā logā. Uzklikšķināšu uz kataloga un vai nu augšā izvēlēšu šo tabuliņu ar zīmulīti vai arī pels labais taustiņš un edit, lai atvērtu atkal rediģēšanas režīmā šo tabulu. Manā priekšā šajā gadījumā ir redzams, ka programma ir izveidojusi jaunu lauku, kuram turklāt ir atslēdziņa un šis lauks saucās ID, turklāt laukam ir tips integer. Integer nozīmē, ka tas ir vesels skaitlis. Šajā gadījumā man šī informācija apmierina, un es pārslēdzos uz nākamajiem laukiem, un vēlreiz redzu, ka ir telefona numurs ar tekstuālu lauku, un vārds arī ar tekstuālu lauku. Ja es vēlos, es šos te lauku tipus varu mainīt. Konkrēt telefona numuram es arī varētu nomainīt lauku tipu uz integer, jo parasti tālrunim ir nepieciešams tikai un vienīgi skaitļi, konkrēt cipari, bet šajā gadījumā ir jaņem vērā, ka datu bāzē jau plānošanas periodā ir obligāti jāparedz, kas notiks šajā gadījumā, ja nu mainīsies kaut kādas nepieciešamības par šo te lauku tipu. Piemēram, ja es izvēlēšos, ka es varu ievadīt tikai un vienīgi integer, tātad veselos skaitļus, tas nozīmē, ka es nevarēšu tālrunim pielikt pluszīmi vai iekavas, es varēšu tikai un vienīgi šos te veselos skaitļus. Ja tas mani apmierina, un manā gadījumā es tā arī vēlos darīt, tad, protams, es varu droši izvēlēties šo te integer tipu, un to es daru sekojoši, ieklikšinot field type laukā uz izvēlnes podziņas, es izvēlos integer. Vārdam es šajā gadījumā atstāšu šo tekstuālo informāciju, un pagaidām nekādas vairāk izmaiņas neveicot, es aizvēršu šo te logu un nospiedīšu yes pogu. Ja es veicu dubultklikšķu šīs tabulas, tādā gadījumā tabula atvērsies aizpildīšanas režīmā un būs redzams šie te trīs nosaukumi ID, telefona numurs un vārds. Nu, piemēram, ID es ierakstīšu 0, telefona numurs man būs 123, vārds būs Jānis. Ierakstīšu ID 1, tad es vienkārši klikšķinu ar pels taustiņu zemāk vai arī ar bultiņu palīdzības aizeju uz nepieciešamo sadaļu un telefona numura rakstu 234 un attiecīgi vārds man būs šajā gadījumā Anna. Aizveru cietu tabulu, piekrītu saglabāšanai un šajā gadījumā, ja es vēlreiz veikšu dubult klikšķi uz tabulas, tad, protams, atvērsies tabula, kura jau ir aizpildīta ar šo te informāciju. Ja ir nepieciešams, es varu kādu informāciju arī mainīt un arī veikt saglabāšanu, un, protams, atkal šī te informācija ir tikusi saglabāta. Ja ir nepieciešams, es varu pievadīt vēl kādu informāciju klāt, ja ir nepieciešams, tad kādu rindiņu izdzēst, tādā gadījumā ar pels labo taustiņu klikšķinot uz vienu no ierakstiem, es izvēlos Delete Rows. Protams, es tiek brīdināts par to, ka šī te data tiks izdzēsti, un ja es apstiprinu, yes, tādā gadījumā arī šos datus es izdzēšu. Un es varu vēlreiz ievadīt tādus datus, kādi man ir šajā gadījumā nepieciešami. Līdz ar to darbs ar šo te
datu aizpildīšana, labošana ir līdzīgs kā tas ir jebkurā izklāja lapu lietotnē. Aizveru ciet un veicu saglabāšanu šīm te izmaiņām. Atvēršu vēlreiz tabulu, bet nu jau atkal rediģēšanas režīmā ar peles labo klikšķi Edit. Un vēl aplūkošu, kādas vēl es varu veikt izmaiņas. Pirmam kārtam, ja es gribu tomēr, lai man šī te informācija būtu labāk saprotama, telnr vietā es varu ierakstīt vienkārši telefons vai tālrunis. Savukārt, vārds es vēlos ierakstīt ar garumzīmi, tādēļ es ierakstīšu vārds. Katram šim te lauku tipam vēl man ir iespēja mainīt kādas no īpašībām. Sākšu es ar identifikācijas lauku, un identifikācijas laukam auto value ir atzīmēts no. Tas nozīmē, ka netiek automātiski skaitīts uz priekšu. Citiem vārdiem sakot, jau iepriekš bija redzams, ka es ierakstīju identifikācijas laukā kādu vērtību. Ja es nekādu vērtību tur neierakstītu, tādā gadījumā, man, protams, dators par to brīdinātu, ka es nedrīkst atstāt tukšu lauku, identifikācijas lauku tukšu, jo tā ir primārā atslēga, tātad atslēga, pēc kuras arī visa mana datu bāze tiks kārtot un veidot. Savukārt, katru reizi ievadīt pašam šo te skaitli, tomēr ir apgrūtinoši. Tādēļ es varu izvēlēties automātiski saskaitīt uz priekšu. Tāpēc auto value sadaļā es izvēlos identifikācijas laukam Yes. Un tas nozīmē, ka turpmāk man vairs šie skaitļi pašam nebūs jāraksta, to izdarīs manā vietā dators. Telefonam es iepriekš jau izvēlējos integer lauku, un auto value es, protams, šeit neizvēlēšos. Tomēr ir vēl cita sadaļa šim laukam, un citas īpašības, un tās ir, vai es vēlos, lai obligāti būtu šis te lauks aizpildīts. Es vēlos, yes, tas nozīmē, ka obligāti būs nepieciešama šo te lauku aizpildīt, pretējā gadījumā dators atkal mani brīdinās. Turklāt sadaļā nens ir demonstrēts, cik simboli būs iespējams ievadīt. Tātad maksimālais, ko es varēšu ievadīt, ir 10 simboli. Integer tipam uzreiz ir minēti šie 10 simboli, kurus arī šeit šajā gadījumā nav iespējams izmainīt. Sadaļai vārds ir tekstuāla informācija. Arī to ir iespējams obligāti pieprasīt, bet es šajā gadījumā to nedarīšu. Savukārt, esošie 50 simboli, manuprāt, ir par daudz. Un es ievadīšu 25 simbolus, ko mēs vārdam varam prasīt. Turklāt ir arī sadaļa default value, kurā mēs varam ievadīt kādu informāciju, lai šī informācija vienmēr tiktu demonstrēta, bet ar to ir jāuzmanās, jo ja šī informācija tiks saglabāta, varbūt, ka tas nebūs šajā gadījumā vēlami. Sadaļā description katram šim te laukam vēl ir iespēja pievienot kādus komentārus par šo te esošo lauku. Es, piemēram, ierakstīšu pie vārda cilvēka vārds un savukārt laukam telefons paskaidrojums būs tālruņa numurs. Varu ciet šo logu, veicu saglabāšanu un apskatīšu, kas ir izmainījies darbā ar šo tabulu. Tātad ar dubultu klikšķi atkal atveru aizpildīšanas režīmā. Šajā brīdī uzreiz ir redzams, ka ID stabiņam pēdējais ir parādījies uzraksts autofield, savukārt telefona vārdam nekādas īpašas izmaiņas nav izņemot šo te pašu lauku nosaukumi. Ieklikšķinot sadaļā telefons, es ierakstīšu kādu jaunu tālrunīti un ieklikšķināšu pie vārda un ievadīšu vārdu, piemēram, Pēteris. Ja es ieklikšķināšu mazliet zemāk, tad automātiski
tiks šis autofield nomainīts uz 2. Tātad tas ir nākošais, sekojošais skaitlis, un to izdara manā vietā arī pats dators. Mēģināšu pārbaudīt, kas notiek, ja es neaizpildīšu šo te sadaļu telefons. Piemēram, es ievadīšu vārdu Liene. Un klikšināšu uz nākamo rindiņu, tātad mēģināšu apiet šo telefonu. Es tieku brīdināts ar paziņojumu, ka nav iespējams neaizpildīt telefonu, jo gluži vienkārši ir obligāti šī te īpašība ir ieslēgta. Un nospiežot OK, es atkal atgriežos atpakaļ un es nevaru veikt arī saglabāšanu vai kādas citas darbības, kamēr es nebūšu ievadījis kādu tālruni. Tiklīdz es to izdaru, tā arī viss tiek akceptēts un es varu veikt nepieciešamās darbības, piemēram, saglabāt. Aiztaisu ciet šo te tabulu un tagad jums arī ir iespēja izveidot jaunu tabulu, Un par piemēru ņemot e-pastu. Attiecīgi jārīkojas ir izveidot jaunu tabulu, turklāt šajā vietā mums ir iespēja veidot vairākas tabulas, nebūt ne tikai vienu tabulu, mēs varam veidot vairākas tabulas un šo savstarpējo saistību starp tabulām mēs aplūkosim citā reizē. Paldies!